Mūsu nākamie divi stāsti būs par līdzekļu dīvainu izlietojumu. Vispirms ar valsts ieņēmumu dienestu. Šovasar pusi no vairāk nekā 4000 vid darbinieku tika pie jauniem datoriem. Līdz šim datori tika nomāti, bet nu izrādījās, ka lētāk tos tomēr esot nopirkt. Un tas ar steigu tika izdarīts. Tomēr veids, kā tas ir noticis, rada vairākus jautājumus. Šovasar valsts ieņēmumu dienas saviem darbiniekiem iegādājās vairāk nekā 2000 jaunas datorus un monitorus, kopā par to samaksājot teju 1 miljonu lātu. Tas ir lielākais datoru iepirkums pēdējā laikā, ko kāda iestāde ir veikusi, un varētu domāt, ka vispārējais taupības apstākļos pērkot tik lielu datoru skaitu, iestāde ir rūpīgi izvērtējusi, kur un kā tos nopirkt lētāk. Tomēr vidu darbinieki izvēlējās visvienkāršāko ceļu – nopirkt vairāk nekā 2000 datoru komplektus elektronisko iepirkumu sistēmā, kas izveidota, lai valsts iestādēm pērkot papīru, telefonu aparātus, galdus un citas nepieciešamas lietas, nevajadzētu katru reizi rīkot iepirkuma konkursu. Iepērkot tur, tu zini, ka tas notiks ātri, jo ir slikta pieredze, teiksim, no iepriekšējām reizēm, kad rīkojot konkursu atsevišķi, uzvarētājs vai nu gala rezultātā atsakās, vai notiek ilgstoši strīdi, kā rezultātā pastāv risks, kad vits var palikt bez datoriem. Jūs bijāt konkrētas cilvēks, kas veic iepirkumu? Nē, es konkrēti ne. Iepirkumu veic Viestura Šķila, bet es tanī brīdī atrados viņam blakām. Šis iestādē ērtākais un ātrākais risinājums iespējams valsts budžetam ir maksājis papildus vēl 100 000 lātu. Jebkurš tirgotājs tik lielam pirkumam, vairāk nekā 2000 datoru komplektiem, būtu gatavs iedot cenas atlaidi vismaz 10-15%. De facto aptaujājot datoru tirgotājs noskaidroja, ka tik liels pirkums pavisam droši var cerēt uz cenu, kas ir par 90 līdz 108 000 latu mazāka nekā valsts ieņēmuma dienesta samaksātā. Tomēr, pērkot elektronisko iepirkumu sistēmā, kā to izdarīja vidi, nekādas apjoma atlaides nav paredzētas. Apjoma atlaides ir apjoma atlaides, kas ir, teiksim, privātā tirgus elements, bet, ja mēs runājam par iepirkumu sistēmu vai par iepirkumu likumu kopumā, tad tur nepastāv tāda veida, kā cena atlaides. Tur pastāv konkrētās iepirkuma prasības un konkrētās piedāvājums. Tā nu valsts ieņēmuma dienests bez atlaidēm, bet toties ātri, nopirka vairāk nekā 2000 datoru komplektus no firmas Capital, kas pirms tam vidam bija dators izīrējusi. Tomēr visticamāk, valsts ieņēmuma dienesta darbinieki ir zinājuši, ka pērkot dators tik lielā apjomā, tos var dabūt arī lētāk. Vai jūs pirms šī pirkuma izdarīšana sazinājāties ar Capital par to, ka jūs gatavojaties šādu pirkumu veikt? Konkrēti es ne. Vai jūs zinat, vai to ir darījuši jūs kolēģi? Es pieļauju, ka jā, tāpēc, kad veicot aptāvi, viņi parasti tiek veikta ļoti detalizēti un finansējums tiek plānots ļoti pārdomāti. Tad jūs veicāt datoru tirgotāju aptāvi, pirms jūs izvēlējāties elektronisko iepirkumu sistēmu? Parasti interesējās pie firmām, kāds būtu vienu vai otru veidu, teiksim, iespējamo variantu viņu piedāvātās cenas, pirms tiek plānot šis te iepirkums. Ja vien de facto veicot aptauju par 2000 datoru iegādi nav ticis pie stipri labākas cenas nekā valsts ieņēmuma dienas, kas būtu dīvaini, tad rodas jautājums, kāpēc vidu darbinieki ir ignorējuši iespēju dators iegādāties par teju 100 000 latu lētāk. Viens ir skaidrs. Tā ir nevēlēšanās sevi apgrūtināt ar konkursa rīkošanu, kas var vilkties nes cik ilgi, un tikmēr iestādē jāturpina esošie datori nomāt. Tomēr publisko iepirkumu likuma 3. Pants nosaka, manti iegūstam īpašumā vai lietošanā par iespējami zemāko cenu, un tas šajā gadījumā pēc būtības nav noticis.